Nāc! Nāc! Jūs! Šau gaisā! Gaisā šau! Jo! Tas bija lost! Ej, tu lost! Tas bija pēc! Paskaties! Kā jums ieko? Es uz teicu, ka nevar viņu izšķaut. Labvakar! Čau! Čau! Mēs, principā, nebūtu. Mums nevajag apstāties. Mēs nevajag sasēdzināt. Nāču pie mamītes. Nāču. Čau. Nu, Mārčik! Čau. Mums nevajag man grūt. Čau. Čau, Arvīds! Jā, jā! Jā, jā, jā! Kas te te mums atnācis ciemos? Nu, skatos, ka seksīgākā, kā viņa bieži tika dēvēta OKartes Skatuves dalībniece Liene Brikovskei un pats sātana pakalpiņš. Pēdējā laikā presē manīts ar puiku bībanu palacrīgu skraidot Arvīds Bertis. Man nav sirds. Man nav, šodien nav. Jā. Nu kā, pabalēsimies, jaunieši. Tad tu štanga arī pāri? Nē, man vienkārši vajag tādus garākus. Man ir itīgs apamku švaigani, jo viņi, nu, sākumā viņi pamsta, lai nav tā, kad ir... Nē, es to pampu neredzu, es vienkārši domāju, ka tev tur štanga ir pāri. Nu tā izskatās, nē. Tā ir labi, īstenībā, prikulīgi, papatīt. Jā. Kā arī, davai uz oči, kamēr mums vēl tu krāmējās. Jā.